Turaidas pils ir viena no Rīgas arhibiskapijas rezidencēm, un šeit, risinot dažādus strīdus, izcīnot kaujas un piedzīvojot raibus notikumus, 32 paaudzes ir veidojušas Latvijas vēsturi 800 gadu garumā. Jau 50 gadus pilī notiek arhitektūras, arheoloģijas, vēstures pieminekļu izpēte, kas turpinās joprojām. Pamatā mēs pašlaik strādājam pētniecības darbu. Mēs izzinām un pētam to, ko mēs varam saglabāt. Īpaši pils tādi celtniecības vai būvniecības darbi noteikti nenotiks, bet to, ko mēs varam izzināt, kādu bruģes lāni izpētīt dziļāk un atkal restaurēt, jā, tas turpināsies. Turaidas pils kultūras lāns joprojām ir dziļš. Lai arī pilī pastāvīgi aplūkojams 14 ekspozīcijas un ir apzināti 7,5 tūkstošu senlietu priekšmetu, atzīmējot pils 800. Dzimšanas dienu, ir iespēja iepazīties ar līdz šim neredzētu unikālu 16. Gadsimta pils krāsnes podiņu stāstu. Lai arī pilī atrast vienu lausku fragmentu, pēc uz tiem attēlotajiem sižetiem par reliģiju valdnieku portretiem, sadzīves un izklaides ainiņām, iespējams spriest par veselu vēstures periodu. Pilī. Interesanti, ka pateicoties jaunākajām tehnoloģijām, pētnieki var iegūt arī līdz šim nezināmas liecības. Pētot krāsnes podiņus, mēs sadarbojāmies ar Rīgas Tehniskās universitātes vispārīgās ķīmijas tehnoloģijas institūtu un tika veiktas krāsnes podiņu ķīmiskās analīzes, lai noskaidrotu, vai šie podiņi ir gatavoti šeit uz vietas. Šīs analīzes parādīja, ka tiešām šeit ķīmiskais sastāvs atbilst vietējo malu sastāvu un iespējams viņi ir izgatavoti šeit uz vietas. Turaidas pils ir viena no skaistākajām Latvijas spēlēm un to ikgadu apmeklē vismaz 145 tūkstoši cilvēku. Lai mūsdienu tehnokrātiskajai pasaulē rādītu 800 gadu senu vēsturi, ir jādomā daudz savādākās kategorijās nekā agrāk. Tāpēc, izmantojot jubileju, muzeja darbinieki iecerējuši vērienīgas svinības. Pils jubileju svinam visu gadu, bet īpaši mēs svinam šodien, rīt un parīt. 2. Gan 3. Augustā ir svētki Turaidas mūra pils 800 gadu mozaīka, kad mēs esam sagatavojuši īpašas ekskursijas par pils vēsturi, kādas mēs nestāstam citās reizēs. Mēs pie mums viesosies viduslaiku mūzikas grupa Drakula, mēs atvērsim jauno ceļvedi, vēsturi un mūsdienas tieši par Turaidas mūra pili. Jā!